Šis ir Johans Wolfgangs von Goethe. Un šis Goethes institūts Rīgā, Torņa ielā 1, ieeja no klostera ielas. Pēc savas nāves 1832. Gadā Goethe pasaulē atstāja traģēdijas, drāmas, dzeju, pasakas, lugas, novelas un zinātniskus pētījumus. Viņa atstātais mantojums sāka būvēt kultūras tiltu starp Vāciju un pārējo pasauli. Jā, arī starp Vāciju un Latviju. Jau 25 gadus, ik darba dienu, Goethes institūts sagaida tos, kuri grib uzzināt vairāk par vācu valodu un kultūru. Arī šodien par vācu valodas kursiem rūpējas Gunta, savukārt Antra rūpējas par vācu kino vakariem, kas notiek kino bizē, par sadarbības veidošanu ar citām organizācijām, par kontaktu uzturēšanu ar dīdžejiem, kuri uzstājas Berlīnas sesijās Kaņepes kultūras centrā, kā arī tava kabineta kaktus. Tikmēr bibliotēkā, kur starp materiālo un virtuālo realitāti, notiek lekcija par troļļu paradumiem. Var gadīties, ka kādā no lekcijām satiksi Goethes institūta direktoru Arne Schneideru, kurš būs gatavs atbildēt uz jautājumu. What kind of place is this? Das Goethe-Institut ist ein Ort, wo wir mit lettischen Partnern Ideen entwickeln, wo wir gemeinsam etwas tun. Runā, ka vācieši ir pedantiski, bet latvieši strādīgi. Kopā sanāk pedantiski strādīgi. Tātad, ja ko dara, tad dara no sirds. Ja jāiemāca valoda, tad iemācīsim arī kultūru. Ja jāiemāca kultūra, tad atdzīvināsim teorijas, daloties savā pieredzē. Jā, Goethes institūtā darba ir daudz. Un paveikt to visu ir izdevies ar vairāk nekā 50 citu organizāciju un sadarbības partneru palīdzību, kā piemēram. Par ko viņiem milzīgs paldies! Atnāc un piedzīvo Goethes institūtu. Un tu redzēsi, ka nevajag pat dienu, lai saprastu, ka uz pasauli var paskatīties vāci citādāk.